Es nevaru neizmantot izdevumu, pajautāt, vai mēs esam stipri, vai mēs esam vareni. Paldies, jā. Nu, lieliski novērojam, jā, esam gan stipri, gan vareni, un kas īsti izskanēja sev ir cauri visai šai konferencē, ka šī te iedzīvotāju ziņa valsts griba ir nostiprināta. Bet par to es vairāk pastāstīšu savā prezentācijā, tā kā mēģināšu šo te brīnumu palaist, lai tā... Tā, vajadzētu būt, ka jūs redzat. Tā, vienmēr sakot pirmkārt, liels paldies tiešām par, ka uzaicinājāt arī aizsardzības ministriju dalīties mūsu pieredzē, jo, kā mēs atskatāmies uz šo laiku posmu Latvijas valsts simtgads, tas ir bijis tik darbīgs, laiku ietilpīgs un tai pašā laikā ar tik lielu gandarījumu un atdevi, jo aizsardzības ministrija un bruņoties spēki tik iesaistīti ļoti pilnā spektrā. Tādēļ jāsaka, ar lepnumu atskatāmies par paveikto, tādēļ arī vēlamies jums pastāstīt vairāk, kā tad mums ir gājis, jo jā, 2018. gads bija tāda kā kulminācijas dzimšanas dienas svinība, tad aizsardzības ministrija izvēlējās ceļu, lai varētu stiprināt šo te valsts gribu, šo te piedarības sajūtu, iet vēsturiskās skaidrošanas ceļu caur neatkarības kārtu. Un kā mēs jau esam dzirdējām iepriekš runātāji par vēstures aspektu, tad mēs vēlējāmies šo iedzīmināt tieši sabiedrībā skaidrot neatkarības kara būtību, neatkarības kara ietekmi uz jebkura mūsu iedzīvotāja tālāko šo te eksistenci kā Latvijā, kā valstī. Tādēļ, atskatoties vēsturē, 19. gads bija, 1990. gads bija ļoti izaicinājuma pilns laiks visiem Latvijas karavīriem, kas gāja, lai aizsargātu šo valsti, jo tikai nodibinot, parakstot šo te vēlēšanos, ka mēs gribam savu valsti, tikai sākās tā lielā smagā cīņa, lai mēs noturētu savu valsti. Tādēļ mūsu izvirzītie mērķi ļoti saskanē ar valsts simtgades mērķiem, tādēļ mēs... Tiešām ar pilnu atdevu bijām gatavi iesaistīties gan par sabiedrības valsts gribu, gan par piedrības sajūtu, tādēļ mūsu mērķi kūtīgie saskanēja, līdz ar to tā arī atdeva bija daudz lielāka. Te pašā laikā mēs arī izvirzījām savus mērķus aizsardzības nozarē. Pirmkārt, tas būtu celt patriotismu sabiedrībā, tie ir nostiprinot katras sabiedrības individu izpratni par to, ka viņš ir šīs valsts sastāvdaļa un nozīmīgs elements, lai vispār šī valsts funkcionētu. Otrs būtiskais aspekts ir veicināt šo te vēstures, militāro vēstures izpratni. Un trešais, protams, popularizēt NVS, iepazīstināt ar mūsu bruņotiem spēkiem un to ietekmi mūsdienās. Tādēļ mēs gājām ar konceptu, arī ar vēstures konceptu, ka mēs vēlējāmies iedzīvināt neatkarības karu caur 20 nacionālu līmeņa pasākumiem, ko mēs sadarbībā ar daudz dažādiem sadarbības partneriem spējām arī īstenot. Un kas būtiski, es saprotu, ka šeit arī par to ir jārunā, mēs pilnībā paļāvāmies tikai uz aizsardzības nozares finansējumu, līdz ar to mēs nepiesaistījām līdzfinansējumu, kas ir būtiski, saprotu, daudzās atskaitēs, lai šo ierakstītu, bet tāds bija mūsu uzstādījums, ka mēs vēlamies svētkus radīt iekšēji. Tādēļ tika izstrādāt šis Latvijas neatkarības kara simtgades koncepts, radot šādu logo, un tātad pusotra gada, griezumā mēs varam atskatīties uz vairāk kā 100 dažādiem pasākumiem, kas jāsaka paldies gan pašvaldībām, gan dažādām nevalstiskām organizācijām, kas bija gatavs arī iesaistīties un līdzdarboties. Tās bija gan pašvaldības, gan arī dažādas iesaistas veidā baznīcas iesaistījās, lai tikai papildināt un kuplināt mūsu kopējo svētku norisi. Mūsu devīze šim simtgades pasākumu, Latvijas armijas simtgades un neatkarības kara pasākumam bija varējām, varam un varēsim aizsargāt Latviju. Un šis tieši saskana ar to, kāds sākumā jautājums uzstādīts, vai mēs esam gatavi, jā, mēs esam, mēs varējām, varēsim. Tas arī līdz ar to šis neatkarības kara vadmatīvs gars un ideja tika ienest arī mūsdienu sabiedrībā, lai to plašāk izskaidrotu un pievērstu. Tādēļ šis cīņas spārs deksme un bija koncepta pamatā, lai mēs arī ieinteresētu vēstures liecībās. Tādēļ jau pieminētā Liepāja arī tika izvēlēta par aizsardzības ministrijas starta pozīcijām.
lai 7. janvārī uzsākt šo te pusotru gada garumā plānotos pasākumus, jo 7. janvārī mēs izvēlējāmies šo kā atskaiti, jo simboliski uzkāpjot uz kuģa, kas bija bruņoto spēku kuģis tajā brīdī, bet simboliski sasaucoties šo tas Rātavas pieminēto jau pasākumu. Tādēļ šis mums aizsākās pusotra gada garumā. Turpinājās, protams, viss ar Kurzemes cīņām, un īpaši jāuzsver, ka mūsu Latvijas kara muzejs īpaši ir iesaistījies un veidojas gan ekspozīcijas, gan zinātniskās konferences, tādēļ arī vēl tagad varu aicināt tik vienu doties uz kara muzeju, kas, protams, tagad es nevaru aicināt, bet tad, kad beigsies pandēmija, tad lūdzu dodieties uz kara muzeju. Tur ir īpaši izcelta šāda izstāde, kur varat apskatīt un dziļāk iepazītīšu vēstures notikumus. Protams, arī mēs šodien vēl dzirdēsim par Cēskavas simtgadu, bet arī šeit mēs iesaistījāmies pilnā spektrā, un es domāju, ka tas bija veiksmes stāsts, lai iedzīvinātu varoņu dienas konceptu. Tālāk mēs jau jūlijā turpinājām ar Latvijas armijas dibināšanas simtgadas svētku koncertu Krastmalā, varbūt atcerēties, ka bija liels pasākums, tādēļ šis arī bija ļoti plašs publikā apmeklēts pasākums. Tad, protams, arī dažu septembrī un augustā jau bija dažādu vienību simtgades pasākumu, kur mums arī bija iespēja kuplināt gan ar ļoti daudz sabiedroto kuģiem, gan ar mūsu sadarbības partneru iesaisti. Tas bija vēlreiz iespēja mūsu iedzīvotājiem parādīt šo saiknes ar bruņotiem spēkiem un iedzīvotājiem. Nu, un tad mūsu viens no pasākumu kulminācija bija 11. novembrī, kur norisinājās pirmo reizi militārā parāda tautas gājiens, ar ko mēs īpaši lepojamies, spējām saicināt vienkopus ap 5000 cilvēku, kas vēlējās kopā ar armiju pāriečot simbolisko ceļu pāri akmens tiltam, kā mūsu karavīri pirms 100 gadiem to darīja cīnoties. Mēs aicinājām simboliski šo te pāriet kopīgi iededzot lāpas, svecītus un kodinot šos mūsu karavīrus. Tādēļ tiešām fantastiska atsaucība iestājas no cilvēku puses, kā arī mēs nebūtu to vienu paveikuši bez mūsu sadarbības partneriem, gan Vīrkopa Vilki, gan Latvijas Nacionālajai Bibliotēkai, gan Rīgas domai. Līdz ar to tas arī bija sava veida kopdarbs un sadarbība, kas arī tiek izskan jau vairāk kārtīgi šajā konferencē. Tad kulminācija vēl bija 18. novembra militārā parāde, kur arī bija piesaistīts plašs tieši militārās tehnikas, bruņa tehnikas izstāde un sabiedroto militāro kuģu pārlidojumi. Mums 2019. gads iegāja 2020. gadā, kad mums bija jāturpina ar Latgales atbrīvošanas cīņām, kā rezultātā gan Rēzeknē, gan Daugavpilī norisinājās dažādi pasākumi, godinot tieši Latgales atbrīvošanas cīņas. Savukārt, kā noslēdzošais pasākums, 2020. gada 10.–11. augusts, mēs īpaši pievērsām uzmanību tieši noslēgumam, neatkarības kara noslēgumam, kur tika parakstīts Latvijas un Krievijas miera līgums. Un šo 15. augustu mēs turpmāk arī cenšamies iedibināt kā tradīciju, kurā mēs uzskatām, ka šis ir datums, kad ir noslēdzies neatkarības karš. To arī turpināsim darīt. Tad, summējot šo, tiešām nostiprinājām tradīciju gan par reģionālajām parādēm, gan izcēlām varoņu dienu Cēsu piemiņu, gan 11. augustu par brīvas cīņu piemiņas dienu iezīmējām. Un īpaši svarīgi šis te 11. novembra aspekts, kur gājiens pāri akmens tiltam, aizsardzības ministrijā un bruņoties spēki ir nolēmuši to turpināt un ieviest kā tradīciju, jo tas bija ļoti emocionāli piepildīts pasākums, ko mēs arī vēlamies turpināt. Ļoti ceram, ka nākamgad izdosies, jo šie divi gadi, diemžēl, mums ir bijuši ierobežot šī iespēja. Taču, kas ir uzteicams, arī tad mēs arī iedibinājām tradīciju, ka lūdzām baznīcas iesaistīties skandinot baznīcas zvanus, jo arī atkal atskatoties vēstures retrospekcijā, tas esot bijis kā viens no simboliem, kas sludināja par Latvijas neatkarības iegūšanu, par Rīgas atbrīvošanu. Tādēļ arī mēs šo te turpinam nest tālāk, jau no šīs tradīcijas arī turpmāk uz nākotnī arī to ieviest un aicināt baznīcas to darīt.
Otrs lielais pīlārs bloks bija atskatīties uz strēlniekiem un uz valsts gribas veidošanu. Tādēļ mūsu viens no fokusiem bija Aleksandra Čaka mūžības kartija angļu valodas tulkojums, kas tika plašāk izplatīts dažādām auditorijām, kā arī aizsardzības ministrija līdzfinansēja Askolda Saulīša filmu Astoņas zvaigznes, kas piedzīvoja arī savu pirmizrādi un bija plaši apmeklēta no sabiedrības puses. Trešais lielais bloks, par ko es gribu ieskicēt, ir, ka mēs, jebkurš, kas ir strādājis ar šiem simtgades pasākumiem, var teikt, ka mēs radījām kaut kādu produktu, kaut kādu pievienoto vērtību ilgtermiņā. Tad es šeit vēlos uzsvērt pāris produktus, ko arī aizsardzības ministrija radīja un lepojās ar to arī vēl tagad. Proti Latvijas armijas simtgadē veltītā Askolda Saulīša filma Man zelts, ja kādam tiešām ir interese un vēlme ātri 27 minūtēs iepazīt Latvijas armijas veidošanas vēsturi, tad šī ir lieliski iespēja. Speciāli izveidojām neatkarības karš digitālo kartu, kurā ik viens Latvijas iedzīvotājs var ieskatīties, kas kurā vietā kādi notikumi un kādas kopsakarības. Izveidojām televīzijas iestudējumu neatkarības kara stundas. Un vēl kā pagājušā nedēļa ir klajā nākus Latvijas neatkarības karš galda spēle, kurā aicinu arī jūs, ikvienu klausītāju skatītāju, noteikti iziet šo scenārijus izspēlēt, kā tad tas bija mūsu karavīriem pirms 100 gadiem cīnīties, un tagad iespēja arī mums katram ir paeksperimentēt šajā spēlē. Ko es gribētu teikt ar lieliem paldies vārdiem, tiešām šis bija interesants, piepildīts laiks. Es domāju, ka svētkus mēs spējām radīt gan viens otram, gan visu kopā, un tas tiešām ir stāsts par sadarbību, jo šie simtgadi parādīja to, ka mēs sadarbojoties varam ļoti daudz pasākumus kopīgi norealizēt. Mēs noteikti varam domāt par tradīcijām, ko mēs esam jau izveidojuši un turpināsim. Līdz ar to, paldies jums par uzmanību un saku jau novēl jums jauku novembra patriotisku svētkus. Paldies!